Beidzot, pat 10 gadiem es pirmais esmu pie žoga. Es neviens vēl nav. Neviens vēl nav izņemot vienu minķi. Ne, pie žoga neviens nav. Tā. Labi, būsim tādā bagāt centrā. Vampir. Tavs piklūtums vienkārši ceļš bloķēs. Datumu pieteic. Tās baigi forši būs. Vai es te kaut kur dzirdu tos ģitāristus? Vai viņi te kaut kur ir arī noslēpušies? Jau nav. Dārgie liepānieki, sagaidām ar ovācijām Vislatvijas ģitāristu lielkomandu! Vesela karavāna nāk! Ovācijas liepājas publikā! Vai mēs mīlam ģitāras mūziku vai nemīlam? Tātad šeit viņi ir! Lūdzu, ieņemam vietas uz speciāli priekš jums sagatavotās skaistās podestūras. Es domāju, ka aplausi varētu nerimties, aplausi varētu turpināties. Un Ivo, kamēr viņi kāpīja uz savas podestūras virsumu, man kaut kā ļoti interesētu, un es domāju, ka arī liepājniekiem interesētu, no kādām malām tad galu beigās ir savākušies šie ģitāru virtuozi? Nu, grūti pateikt. Laikam jāprasa viņiem, bet no, ja jau šis ir Vislatvijas ģitarists saiets, tad es domāju, ka viņi ir atbraukuši no Vislatvijas. Nu, skaisti. Es domāju, ka mākslinieki ir gatavi. Es domāju, liepājnieki, mēs vēlreiz varam uzplaudēt un uzbļaut liepājniekiem Vislatvijas ģitāristu lielkomandai!
Tātad unikāls projekts, unikāls muzikāls projekts šodien stādās jūsu priekšā. Es skatos, ka visi ir ieņēmuši savas vietas. Arī patrons ir uz vietas, lielais šefs Ivo, kārtīgs liepainieks. Un es domāju, Ivo, tev būs jāsaka tas starta šāviens savai komandai. Un jūs būsiet gatavi sākt savus smukos priekšnesumus. Es gribētu pateikt to, kad šitas viss nebeigsies, mēs arī turpināsim. Šī būs kā tradīcija jau tāda, kad tomēr, lai notiek šie Vislatvijas ģitaristu festivāls. Es domāju, ka ka tā tam ir jābūt, ne? Aplaus, Ivo! Malači! Es nezinu, jā. Jā, viens, divi, trīs. Esiet sveicināti, liepānieki, hei! Un to viesi! Šis tiešām ir unikāls gadījums, kad no visas Latvijas ir tomēr atbraukuši šie cilvēki kopā ar mums tomēr Liepājā uzdziedāt. Un es ceru, ka jums noteikti patiks un arī jūs dziedāsiet līdzi un arī aplaudēsiet. Lietus līst, viņiem ir ļoti grūti. Tāpēc šitā ezerā. Vai mēs esam gatavi ģitaristi? No kurienes mēs sākam? Mēs sākam no Liepājas, vai ne? Tad arī attiecīt dziesmi par muzikantu. Ei! Droši, viss pacēm rokas. Viņiem būs arī patīkā.
Es izšķot vaļu. Gidri ir iškutē.
šis darbiņš nokrita, viņi tīrīja viņu. Tas tur garo, jā, jā, neko var redzēt. Tā ir eļļa. Jā, eļļa. Ne, man jau... Man patīk tas par īstenībā. Tas patīk. Jā. Bet cilvēkam patīk tas kuģītis patīk. Migla. Migla jau tāda nebija, bet nu vienalga. Tā ir tā auta. Katrīna. Katrīna. Nagle Vīnete. Šis baigi patīk visiem. Es apsveicu izcerīgos. Visādīgi ir bijis, tā šis ir 19. Plenērs. Tie, kas ir bijis ar tām plenēru noslēgumiem, mums ir bijis tāda apjukuma mirti 20 minūtes un atklāšanas un tā tālāk. Nu, bet šiem brīdiem viss bija skaists visu šo nedēļu. Es domāju, ka arī šodien būs skaists. Un tas mums nenogalina, tas mums dara stiprs. Ar domu spēku mēģināsim. Dievs mums sūta pārbaudījumu un viņš mums saka, vai jūs tiešām to gribat. Un tas ir šī plenēra ideja. Kā tas ir, tas nozīmē, ka ir jābūt ārā un ir citu un tā tālāk. Nu, sveiks! Es esmu ļoti pateicīgs. Viņi ir pieci bumbulīši jau. Uzprot man. Bet reku man uzprot, es esmu arī. Jau šādu aktoru izstādi, tātad četrot būtu laureāta nominācija, jums ir iespēja nobalsot. Un vēl šāds tās lietas tad atnācēt tad uz beigām. Es domāju, laiks mainīsies un vismaz pāris stundas šeit būs dzīvā mūzika. Esmu ļoti pateicīgs, muzikanti tomēr nenobijās. Es, un man ir pirmā kārtā jums būtu stādīt iekšā excellent jazz ansambli Saksomānijā. Es viņus tādu grupiņu dzirdu pirmo reizi. Nu, cerams, ka būs prieks. Un es ceru, ka jau laiks drupiņu pamainīsies, un tad mums pievienosies arī nomainīt pirmo lielos mākslinieks, mūzikas mākslinieks, arī jaunāks mākslinieks. Jā, tādā dēļ Emil Māgaiņa mūzikas skolas Big Bang. Tātad, lai skaņas māksla un vizuālā māksla mums dod prieki. Tas man patīk. Daudz ir patīk.
bija pauze. Viens nav uzmanis no tās vietas. Tramvaja tilts. Jūs ir mūsījums? Jā. Man ir kāds Jāpauzē tagad. Jāpauzē, jā. Vai tev kolēģi varētu palūkt? Jā. Pusies nostocē. Sirdsīgi stāvīt. Lūdzu. Pilns būs. Pilns būs. Jā, labi. Nekon tā vajag. Arī no filmē, jā. Jā. Mazāk, kā tev ir? Kā ir? Porsche? Jā. Sveiks. Yeah!
špikulē. Čau, čau, čau. Kā iet jau? Normāls, ar pidulos. Ā, es esmu tās liepaņas viesmuks reiz. Jā, jā, jā. Viss mākslinieki labi šeit. Galvas kļaviņš. We'll be right back.
arī. Tu esi jaunīsti. Nepatīkams pārsteigums par Liepā. Es aiziešu to kafēnīcu, ja? Nu? Palūk, vai ne? Vai man ielaiš tolēt? Paču ja? Tā nekas smagā vai... Ziniet, mums te ir aizmietas. Šiem ilgas kafēnīcēms tam tolēt? Nu, mēs nedrīkstam. Mums skatās no gaisas ar nevēlēs. Es pašlaik rakstu par Liepā, vai ne? Labierīcība. Tad viņi saka, iet uz Rimi, un tur es nostāvēju pusstundu, un man nelaidu, un es vēl pensionāts. Jāsiet promenādē arī, neķiet, pat tās promenādē arī. Es taču nezinu, tā kā... Promenādē. Yeah, cool.
Mēs iepazināmies pēc kā tā divā no sapstākā. Viņš ir stādījās, jo viņš ir vienmēr. Tavu ģitāru spēli. Bet nevarēja dzirdēt, ja vienā ģitāru. Tas mazēns līdzai, kur pārējās. Un kakā pie tam vēl arī? Очень славится.